Jā. Varat tagad runāt? Jā, droši. Jā. Jā, nu izstāstiet, kāda jums tā doma ir, kāpēc manā balsī sākāt investēt šo parakstu vākšanu par brīvības tiemnieku nojaukšanu? Galvenokārt, lai cilvēki pievērstu uzmanību tādām tēmām, kā uzturēšanās atļauju, tirdzniecība, kā tas, izūdušā demokrātija, teiksim, no tā pieminekļa tēvzemē un brīvībai, tur jau praktiski nekā mūsu valstī palicis nav, ko politiķi ir atklāti parādījuši, un, es tikai gribēju izraut cilvēkus no tā iezombētā ikdienas rutīnas, varētu tā teikt. Jā, un tā ideja, ka tur kaut ko citu būvēt, tas tikai tās... Citu? Nē, tas ir sarkasms, jā. Tas ir, lai atsauktos pa tēmu, jo, ja mēs tā paskatāmies, tad, ja tur uztaisīt dzīvokli, pa kādu miljonu tur varētu pārdot ļoti labā vietā, ar kafejnīcām un vispārējo. Kāds politiķis ļoti viennozīmīgi varētu iegūt, teiksim, ļoti daudz no tā. Bet jums nav vēlkies, bet kaut kā varētu zaudēt no tā, kaut kādu cilvēku attīstības kļūtu par tādu kā brīvības pieminekļu nīdēju. Teiksim tā, kas būtu zaudē, kas būtu, tā kā, ko mēs varētu zaudēt, vai kā? Es neesmu idejas. Vai jums pašam nav kaut kā bažas par to, ka jūs kaut kā varētu zaudēt, pats kā cilvēks kaut vai valmierietis, tas ir, tie, kas gribēs saprast šito ideju, tie to ideju sapratīs. Tie, kas redzēs, ka mums ir ļoti maz palicis no tā, par ko mūsu politiķi apgalvo, ka viņi cīnās, mūsu interesēs, tad man nav ko daudz zaudēt. Cilvēku viedoklis, tie, kuri man nepazīst, tas ir tā. Tas uz viņas sirds. Jā, bet tas nav tā kā treks par stainstīvai par uzvaras pieminekļu nojaukšanu. Tas ir vienkārši labs moments, lai to parādītu. Kad redz, kaut kādas vērtības mums ir vairāk vērtīgas un kaut kādas ir mazāk vērtīgas. Kur tā demokrātija paliek? Tikpat labi, es vienkārši domāju personīgi, ka brīvības, tas uzvaras piemineklis, tā viss, tas tiks izmantots atkal, lai sanaidotu mūsu vairāk. Un varbūt šī tas te liktas pretstatā, liks padomāt, ka varbūt mums nevajadzētu šķelties krievos, latviešos, bet apvienoties tajā, kas būtībā bija mērķis šitās valsts dibināšanā, kas tagad ir sačakrēts 22 gadi, 23 brīvības, un mēs tagad sačakrējam to visu. Varbūt tad sačakrējam visu, uzliekam tur piemineklis čemadāniem un priecājamies par to. Kas tur, es nezinu pat, pa ko cilvēki varētu justies aizvainot, jo nekā jau no tā, ko viņš simbolizē, te vairs nav. Neviens te to nemeklē. Tā nav? Jā. Jautājums, es saprotu, ka tagad 20 parakstu šodien savā, kad jūs vakar ielikāt, Tas bija kaut kāds, tur bija datums virsū, tas ir kaut kāds 25. 24. Varētu būt tā kaut kur. Bet, tas ir, es, protams, nevienā brīdī nedomāju, kad par brīvības pieminekļu tiešām nojaukšanu. Bet es tiešām ceru, ka saprotu to sarkasmu, kāpēc neviens, teiksim, nepaceļ tēmas tādas. Kāpēc sanāk tā, ka mūsu valstī uzņēmējs var veidot vainu peļņu tikai sev, jeb zaudējumus tautai? Ļoti izdevīgs biznesa modelis. Par to neviens neko nesaka. Pat neviens nesaka par to, ka latvieši ar krīviem cenšas visādākos veidos sagānīt. Neviens neko nesaka par to, ka referendumu nav eiro sakarā, lai gan it kā mēs taču esam demokrātiska valsts. Bet nevienam pat neinteresē tā vairākuma viedokļa mūsu tautas pārstāvjiem. Tad varbūt mēs tautu varētu beigt sev melot. Priekš kā mums ir vajadzīgs tas piemineklis? Ko viņš pārstāv? Skaidrs. Liels paldies jums, kā piekritāt komentāram, un tad būs vakarā ziņās. Labi, skatīsim. Jā, labi, paldies jums. Paliekat forši.